Gada sākumā tika apstiprināts vērienīgs atkrituma apsaimniekošanas valsts plāns, kas noteiks nozares politiku turpmākos 7 gadus. Balstoties uz šo, no 10 līdz 6 samazinās poligonu skaitu, kuros arī turpmāk apglabās atkritumus. Vairāki 10 miljoni eiro tiks atvēlēti, lai pie katra no šiem poligoniem būtu bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrādes iekārtas. Neraugoties uz daudzajiem skandāliem un ierosināto kriminālu procesu, atkrituma apsaimniekošanas poligons janvāri ir viens no tiem, kas tiek saglabāts arī pēc jaunā atkrituma apsaimniekošanas valsts plāna. Šo poligonu pārvalda pašvaldībām piederošais uzņēmums Piejūra. Tā šķirošanas stacijā Tukumā pērn marta beigās izcēlās paaugstinātas bīstamības ugunsgrēks. Pēc tā apsekojot teritoriju, vides inspektori secināja, ka stacijā atradies ievērojami vairāk atkritumu nekā bijis uzrādīts. Ļoti skrupulozi plānoja no pirmās dienas visas darbības plūsmas materiāla atlikumus no iepriekšējiem periodiem. Sapratu, ka to, ko šobrīd it kā grib izteikt uz manu vadību, tas attiecas uz iepriekšējā perioda vadības stilu. Atkritumu biznesā labi pazīstamo Zaporožecu, kurš savulaik arī startējis vēlēšanās no Zaļo zemnieku saraksta, pašvaldību politiķi 2019. Gadā pieaicināja, lai Piejūru sakārtotu. Iepriekšējā valde tika atlaista kā uzticību zaudējusi un bijušajām amatpersonām tagad celtas apsūdzības par bezdarbību. Piejūrai bija izveidojies ievērojams dabas resursu nodokļa parāds un arī bankas nevēlējās sadarboties ar skandālo ierauto uzņēmumu. Tagad pakāpeniski iepriekšējie parādi nomaksāti. Tomēr nu radušās atkal jaunas problēmas. Pie jūras valdes loceklis Zaporožets, kā arī poligona janvāri vadītāji, gan bijušais, gan esošais, septembra beigās sēdās uz tiesājamo sola krimināllietā par vidēji radītu kaitējumu vairāk nekā 4 miljonu eiro apmērā. Apsūdzība vērsusies arī pret uzņēmumu, jo prokurori ieskatā apsūdzēto darbības veiktas pie jūras interesēs. Daudzus atkritumus norādīja kā bioloģiskos, nu, faktiski viņi ar cipariem manipulēja. Es atkrīgs bija no tāda, cik viņiem tur bija ievesti tādi atkritumi, un tad attiecīgi viņi palielināja vai samazināja. Nu, pareizāk sakot, palielināja to bioloģisku atkritumu attiecību par tiem citiem apglabātajiem atkritumiem. Tādēļ samazinātu to dabas resursu nodokli. Vides dienas un prokurors apliecina, ka par iespējamiem pārkāpumiem ziņojas trauksmes cēlējs un pamatojoties uz to 20. Gada martā uzsākta pārbauda poligonā. Par to, ka atkrituma apjoms neuzrāda pareizi, Talsu domas deputātiem aizvadītā gada sākumā ziņojas arī viens no apsūdzētajiem, kurš to bija atklājis, mēģinot sakārtot uzskaiti poligonā. Veicot šo uzskaiti, arī kas ir lietas materiālos redzami, ja šī te uzskaita, kāpēc vispār ir kaut kādi pierādījumi, kad iespējams kaut kas nav precīzs. Tās ir dēļ tās manas ieviestās uzskaites. Tur bija tāds blociņš, kur bija jātaisa atzīmes par to, cik ir kas izvests, ievests. Ja. Pēc novadu reformas un pamatkapitāla palielināšanas puse uzņēmumu daļu pieder Talsu pašvaldībai, nedaudz mazāk Tukuma pašvaldībai, bet niecīgs skaits Jūrmalai. Zaporožets ir vienīgais uzņēmuma valdes loceklis. Neraugoties uz apsūdzību, pašvaldības viņu nesteidz nomainīt. Saprotams, gan kā aiz neizlēmības slēpjas arī bažas, vai un ko izdotos atrast viņa vietā. Mēs esam izskatījuši dažādus variantus. Protams, ka kā pirmo mēs saskatījām iespēju, ka mums varētu būt divi valdes locekļi. Un mēs arī, protams, ļoti nopietni domājam par to, kas notiks, piemēram, situācijā, ja iestājās vienas dienas jautājums, kad ir, piemēram, aizliegums ieņemt amatu. Mēs šo jautājumu risinām. Ierosinājumam par valdes paplašināšanu nepiekrīt Tukuma doma, bet bez tās lēmumu pieņemt nevar. Viņu ieskatā vispirms jāsagaida spriedums krimināllietā. Pirmās instances tiesas lēmums varētu būt ātrāk, nekā mēs uztaisīsim publisku konkursu un atradīsim atbilstošu kandidatūru. Tāpēc mēs izvēlējamies scenāriju sagaidīt pirmās instances tiesas lēmumu, būt gataviem vadīt šo sabiedrību, ja arī valdes loceklis būs negatīvs lēmums, un nepieciešamības gadījumā arī iesaistīt otru valdes loceklu.
Ņemot vērā, ka poligons janvāri iezīmēts kā galvenais Ziemeļkurzemes atkrituma apsaimniekošanas reģionā, tā loma būtiski pieaugs. Jau šobrīd ieplānota vairāki investīciju projekti, pirmais no tiem – 6 miljonu vērtībā par bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrādi. Iepriekš to noraidīja, jo uzņēmumam bija parādi. Šo mēnesi to plānots iesniegt vēlreiz. Zaporožets uzskata, tiesas process nerada riskus projekta atbalstam un līdzfinansējumam no Eiropas fondiem. Es domāju, ka nē, jo mēs katrā gadījumā gan pierādījām tukuma varianta, degšanas variantā savu patiesīgumu. Ja? Es domāju, ka mēs arī tiesai pierādīsim to patiesīgumu arī pa poligonu lietām. Ja? Mani tas pievēram nebiedē, jo katrā gadījumā mēs tādām lietām neesam nodarbojies. Pirms izlēmt, kurus poligonus saglabāt un attīstīt atkrituma apglabāšanai, vides ministrija bija pasūtījusi tehniski ekonomisko novērtējumu. Poligoni ir pašvaldību pārziņā, un ir skaidrs, ka neatkarīgi no krimināllietas iznākuma poligonā janvāri projekts būs nepieciešams. Kad mēs plānojam šo attīstību, tad jau netiek runāts, ka tas ir konkrēts uzņēmums ar konkrētiem cilvēkiem. Uzņēmums ir, bet ka tie ir konkrēti cilvēki. Šī gadījumā šie te visi uzņēmumi ir pašvaldība veidot uzņēmumu, līdz ar to, ja tur ir konstatēts problēmas, tad pašvaldībām arī būtu gan tiesības, gan pienākums pārskatīt tos sastāvu, kas to vada, un arī pieņemt atbilstošus lēmumus.